Labdien visiem šajā veselības pusstundā. Šīs dienas tēma ir neaizstājamās taukskābes. Patiesībā ļoti bieži mēs to neakcentējam, par to nerunājamies, jo tas liekas tāds pats par sevi saprotams process, taču šis process absolūti nav pats par sevi saprotams, jo šīs neaizstājamās taukskābes mūsu organismā neražojas pašas, un es atceros kopš bērnības laikiem, kad man mamma skrēja ar tādu pudeli, stikla pudeli, dzelzs lielo karoti un teica: "Ataisi muti, ataisi muti." Un es zinu, kad man tā šķebināja, kad es absolūti nevarēju to izdarīt, un tad man pusdienas garumā bija jūtama šīs zivju eļļas klātbūtne, bet uz doto mirkli un šobrīd, uzkrājot šīs zināšanas, kas man ir, es saku savai mamītei milzīgi paldies par to, kad viņa jau tajā laikā pieskatīja mūs un sekoja līdzi tam, lai mēs uzņemam ar māsu šīs neaizstājamās taukskābes, un līdz ar to esam, labā formā, jo es arī atceros, ka es nevarēju saprast, kāpēc visi bērni, ejot uz skolu, slimo, un viņi drīkst neiet. Un tad, kad ir arī šīs epidēmijas, tad es zinu, ka es un vēl viena meitene, mēs divatā vienmēr bijām tajā klasē. Man likās, tā nav godīgi, bet tad es saprotu, kas tad šajos procesos notika, kad mana mamma jau bija parūpējusies par to, lai mans ķermenis būtu veselīgs, laimīgs, attiecīgi ar ļoti labu imūno sistēmu, noder arī šobaldien, un arī ko es varēju nodot saviem 3 bērniem. Bet šo teorētisko sadaļu, kas tad ir šīs neaizstājamās taukskābes, kāpēc tad viņas ir nepieciešamas, mums pastāstīs un izklāstīs fantastiska, gudra, zinoša kosmetoloģe, kā arī ar ārsta pieredzi praktizējoša speciāliste Īveta Žīgure. Lūdzu, Īvetī! Tātad mūsu šodienas tēma ir taukskābes, bet man ir jāsāk ar to, ka taukskābes ir tauku sastāvdaļa, jo tauki sastāv no glicerīna un taukskābēm, un bieži vien mēs gribot veselīgi ēst, samazināt savu ķermeņa aprises, vai mēs savukārt neiegūt, mēs ierobežojam uzturēt taukus. Ja? Es arī esmu reāli saskārusies ar to, ka cilvēki ļoti, ļoti baidās no taukiem, no taukvielām. Bet tam mūsu organismam kaut kur tā enerģija ir jāņem, un tauki organismā ir nepieciešami. Un, ja tauki netiek uzņemti, ja viņu ir maz, tad mūsu organisms ļoti cieši, jo viņš neiegūst šīs taukskābes, kā Velga teica. Tad mēs šīs taukskābes varam uzņemt tikai no, nu, tā teikt, no ārpuses ar uzturu, ja viņas mūsu organismā nesintezējās. Ja? Un otra lieta ir tāda, ka organismam būs nepieciešamība kaut kur ņemt enerģiju, un viņš prasīs papildus ogļhidrātus un uzņems ogļhidrātus un cukuru, kuri savukārt tieši veido mūsu organismā tās tauku rezerves, kuras mēs vizuāli redzam un kuras mums nepatīk. Tad kāda tad ir tātad šo te tauku, jeb taukskābju loma mūsu organismā? Pirmkārt, tas ir enerģijas avots, jo taukskābes oksidējoties ražo ATF, kas ir mūsu enerģija absolūti, ja, un tāpēc mums ir arī nepieciešama. Taukskābes ietilpst mūsu šūnu membrānās. Tās ir mūsu, tas no, mūsu membrānu stabilitāte, izturība, šūnu un plasticitāte. Un to var arī savā veidā nosaukt par šūnu smadzenēm. Taukskābes ir nepieciešamas, viņas darbojas kā signālmolekulas. Ja? To varbūt ir tā sarežģītāk saprast, bet vienkāršāk sakot, viņas palīdz un iesaistās un
pārvada impulsus, ja, pie dažādiem iekaisuma procesiem un palīdz tos mazināt. Tauki, taukskābes ir arī mūsu izolācija. Viņi mūs aizsargā no augstuma, no kārtējās vides, un kas ir ļoti, ļoti būtiski, arī aizsargā mūsu iekšējos orgānus, jo dažreiz, teiksim, varbūt esat dzirdējuši, teiksim, cilvēks tur ļoti novājie, viņam nieres noslīd, ja, nav šī te kapsula, kas aizsargā, ja, tauku kapsula, tā kā, nu, tie tauki ir arī nepieciešami. Kas ir nākamais, tā ir barības vielu uzsūkšanās. Taukskābes ir vistiešākajā veidā nepieciešams tauko šķīstošo vitamīnu asimilācija organismā. Tas ir vitamīns A, D, E un K, kā arī minerālu vielu uzsūkšanai. Šīs ir taukskābes. Bez šīm te taukskābēm šie vitamīni neuzsūcās, jā, tāpēc varbūt jūs esat arī atceraties, ka dažreiz saka, burkānu salātiem ir jāpievienot tur eļļa obligāti, jā, vai burkānu sulai kaut vai nedaudz, jo tāpēc, ka šīs taukskābes palīdzēs A vitamīnam uzsūkties. Hormonu sintēze taukskābes, jā, tātad hormoniem ir ļoti liela loma mūsu organismā, un viņi sintezējās no holesterīna, savukārt holesterīns no taukskābēm. Mūsu organismā ir nepieciešams tātad estrogēna hormoni. Vīriešiem, protams, testosterons, arī kortizols sintezējās no taukskābēm. Un tāpēc, ja mēs gribam uzlabot hormonu līmeni mūsu organismā, mums ir nepieciešams taukskābes. Vīriešiem vispār ir ļoti ieteicams lietot omega-3, jo tā ir testosterona, galvenā svarīgākā sastāvdaļa. Un sievietēm, pieņemsim arī jaunām meitenēm, tad, kad viņas ļoti novājie, viņām izveicās menšreiz, ir traucēta šī reproduktīvā funkcija, pārstājās hormonu sintēze, un šeit pie vainas būs ne tikai aminoskābu deficīts, kas ir ļoti, ļoti būtisks, bet arī tas, ka nav šīs taukskāpes, no kurām sintezēt hormonus. Tā kā, ja mēs gribam, lai mums ir ļoti labs hormonālais līmenis organismā, tādi ir nepieciešams taukskāpes, jā, absolūti obligāti, jā. Tad, kurām sistēmām tad vēl taukskāpes ir ļoti nepieciešams? Tas ir kaulu locītavu sistēma. Omega-3 darbojās kā smērviela. Ļoti nepieciešams taukskāpes ir pie hroniskiem iekaisuma procesiem, jo, kā jau es minēju, taukskāpes samazina iekaisuma procesus, kā arī pie, nu, stīvuma, pie tā saucamā rīta stīvuma, pie vispār pie stīvuma. Tā ir tiešā veidā smērviela, jā. Arī osteoporozes profilaksē, lai cik tas arī dīvaini neliktos, jā. Un arī, jā, tātad kauliem ļoti, ļoti ir nepieciešama omega-3, tātad menopauzes periodā. Ja es vēl gribu atgriezties pie, tātad pie hormonālās sistēmas, ko es aizmirsu pateikt, jā, ka sāpīgs menšreiz, krampi šajā laikā arī par iemeslu varbūt omega-3 deficīts. Ko tad vēl taukskāpes dara? Viņas aktivizē gremošanas fermentu darbību. Visiem tiem cilvēkiem, kuriem ir slikta šī funkcija, gremošanas funkcija, tad ir nepieciešama omega-3, kā arī aizsargā tātad gļotādu, ja, tātad šūnu membrānā ir nepieciešama. Un tātad, kā jau es teicu, gremošanai, un ļoti būtiska ir mūsu acu tīklenes veselība. Tīkliba, jā, šeit ir ļoti liels daudzums nepiesātinātās taukskāpes, un acu veselība tīklen, tieši tīklenes veselība ir saistīta ar omega-3 daudzumu organismā un tieši šajā orgānā. Sirds asinsvadu veselība ir atkarīgi no taukskābēm, no nepiesātinātajām taukskābēm. Šeit vislielāko lomu tātad omega-3 spēlēs, tātad sirds asinsvadu veselība, samazina asinsspiedienu, samazina slikto holesterīnu, samazina tātad trombu veidošanās riskus,
ārstē mūsu asinsvadu sieniņas. Jā, došana omega-3, mēs jau zinām, došana par to plašāk pastāstīs meitenes, jā, ir ārkārtīgi aktuāla. Kas tad notiek mūsu organismā, ja mums šīs te taukskābes pietrūkst? Kā mēs to varam redzēt, kā mēs to varam izjust? Ja taukskābes mūsu organismā pietrūkst, tad pirmam kartam to mēs varam vizuāli redzēt. Āda sausa, iekaisusi. Jo tāpēc, kad omega ir nepieciešama, ja taukskāps nodrošina ādas barjeras funkciju, mati sausi, mati lūst, mati izkrīt, jā, gribam skaistus matus, taukskāps nepieciešams. Arī šīs taukskāps ir nepieciešamas, ja psoriāzēm, dermatītiem, ādas ekzēmām, jā, pie problemātiskām ādām, lai nodrošinātu šo te barjeras funkciju, jo, kā jau es teicu, taukskābes viņas gan mazina šos iekaisuma procesus, gan atjauno šūnu membrānas, līdz ar to arī palīdz dzīšanas procesos. Ja pietrūkst taukskābes, tad visiešām kā veidā cieš nervu sistēmu. Nervu sistēmā pamazinās kognitīvās funkcijas, pazeminās depresija, slikts garastāvoklis. Un ļoti būtiski taukskābes ir bērna smadzeņu attīstības procesos. Jā, tas ir arī tas, ko vēl teica, ka tas ir ļoti, ļoti būtiski dot šīs taukskābes, bet viņas ir nepieciešams arī visu mūžu garumā, lai normāli funkcionētu mūsu galvu. Mūsu galva, mūsu smadzenes, jo tur ir ļoti daudz taukvielas, jā, mūsu smadzenes ir, teiksim, tā taukainas, un jā, tādām būtu jābūt. Un šīs te taukskāpu deficīts, tauku deficīts, veselīgo tauku deficīts bērniem ir jau pierādīts, ka uzmanības deficīts sindroms, hiperaktivitāte, jā, šiem te bērniem ļoti nepieciešams, kā arī tad, ja ir mācīšanās grūtības. Nu, kā es minēju, arī cieš hormonālā sistēma, tātad arī cieš no šī te taukskāpu deficīta. Iekaisuma procesa organismā uzturās, ja, jo kā es arī iepriekš minēju, tātad ir nepieciešams šim tas signāla molekulām, kas savstarpēji sazinās un regulē iekaisuma procesu, lai viņi mūsu organismā mazinātos. Cilvēkam var būt imunitātes problēmas, jo taukskāps nepieciešams baltajiem asins ķermeņiem, ja visteiktām imunitātes problēmām ir arī jāpadomā par taukskābēm. Tāpat arī, ja vispār cilvēks slikti, bērns slikti aug, slikti attīstās, ja, lēni aug, ja, visos šajos procesos nepieciešams taukskāps. Arī, ja pasliktinās sirds asinsvadu sistēmas veselību, ja cilvēkam ir jau šīs te patoloģijas, tad arī jau var domāt par to, ka taukskāpu deficīts, ja veidojās tātad aterosklerotiskie procesi, asinsspiediens ir augšā, ja, kā jau iepriekš minēju, un jā, par tiem hormonālajiem traucējumiem, jā, arī varbūt taukskāpu deficīts. Ja mēs runājam par taukskābēm, tad es teikšu tā, ka mums ir, mēs runājam par nepiesātinātajiem taukskābēm un piesātinātajiem taukskābēm. Piesātinātās taukskābes ir tās, kuras mēs tā kā uzņemam pietiekošā daudzumā. Tās ir tās taukskābes, kuras veido tātad mūsu ķermeņa aprises, kuras vairāk aizies no šādā virzienā, un tās būs dzīvnieku valsts taukskāpes. Bet bioķīmijā mums ir nepieciešams nepiesātinātās taukskāpes, kas iedalās savukārt mononepiesātinātajās un polinepiesātinātajās taukskāpes. Ja? Un šodien mēs runāsim tieši par šīm taukskāpēm, kuras iesaistās tātad bioķīmiskajos procesos, kuras mums ir patiešām ļoti, ļoti aktuālas, kuru deficītu mēs diemžēl izjūtam, jo pārtika nav pilnvērtīga, jo šīs te nepiesātinātās taukskāpes mēs pārsvarā varam iegūt mononepiesātinātās no augu eļā,
kvalitatīvām augaļām, un polinepiesātinātām savukārt no pārsvarā no zivu produkcijas, no, tātad no jūras produktiem, kas arī, diemžēl, ir deficīts. Un ne tikai deficīts, mēs zinām, ka arī ļoti daudz šīs te zivis, kuras tiek ievestas, nāk no piesārņotiem ūdeņiem, kuras tiek audzētas baseinos, kur ļoti daudz tiek pievienotas klāt ķīmijas, daudz ļoti kaitīgu vielu, kuras mēs diemžēl uzņemam kopā ar šo produktu. Un tāpēc mēs arī pieskārsimies šodien tiem produktiem, tām taukskābēm, kas ir, kā es minēju, iesaistās bioķīmiskajos procesos, kurus mums ir ārkārtīgi nepieciešams, un kurus arī tad nodrošina visu to, par ko es stāstīju. Un tad es došu vārdu meitenēm. Paldies, Ivetiņ, brīnišķīgi, tiešām paldies par šo informācijas daudzveidību, jo šo tad mēs varam saprast un pielietot mūsu ikdienas dzīvē un tiešām saprast, kāpēc mums ir tādas vai savādākas veselības problēmas, jā, kas tā kā ir vienkārši ļoti elementāri, mums nepietiek šīs taukskābes, kas ir ļoti svarīgi un arī savā ikdienā es par to aizdomājos arvien biežāk. Un mums patiesībā ir ļoti daudz fenomenāli fantastisku produktu, ko piedāvāt ar biopiemību un brīnišķīgu uzsūkšanās spēju. Un tāpēc es aicināšu Ilvu Līdumu pastāstīt par vienu no produktiem, un Ilva arī ir pedagogs, kas darbojās ar bērniem un kas savā ikdienas procesā redz daudz dažādas situācijas, un ar to man arī ļoti tā kā man vienmēr patīk tie praktiķi, praktizētāji, kas nu redz to reālo situāciju, kas mums notiek, un mēs saprotam, kā varam palīdzēt. Tā, Ilviņ, tu esi ar mums, jā? Aha. Nu, un par ko tu pastāstīsi? Jā, tev mikrofoniņš salikt, mikrofoniņš. Aha. Tā kā es esmu pedagogs, protams, ir ieinteresēts man pašai, lai darbotos smadzenes, lai spētu koncentrēties, lai es būtu mierīga, līdzsvarota, laimīga, draudzīga, tad noteikti, kad tas ir viens no būtiskākajiem. Un tieši tāpat tāda pati vēlme man būtu attiecībā pret saviem skolniekiem, saviem bērniem, lai viņiem būtu spēja piedalīties mācību stundās, uztvert, uzdot to mācību vielu, apstrādāt to, pārstrādāt to, saprast, par ko tad īsti ir tur runa. Un tāpēc mums Coral Club ietveros ir iespējams iegādāties tādu unikālu produktu kā lecitīns. Lecitīns. Kas tad ir lecitīns? Lecitīns ir visu cilvēka organisma šūnu apvalka pamatā. Tas ir kā celtniecības materiāls bojāto šūnu atjaunošanai, respektīvs, ikvienam no mums tas ir nepieciešams, ja mēs kaut ko sabojājam, lai mēs varam atjaunot. Un kas tad ir lecitīna galvenās sastāvdaļas? Tas ir holīns un inositols. Un šīs abas divas sastāvdaļas ir vitāli svarīgas galvas smadzeņu pilnvērtīgai darbībai. Tas nozīmē to, ko lasam, varam atcerēties, pārstrādāt un izmantot šo informāciju tālākajām lietām. Tālāk, par ko tad mums atbild pats holīns? Holīns atbild par muskuļu saraušanos, koordināciju, intelektuālo darbību, svarīgi, par darba spējām, to, kad nevis mēs darba procesā aizmiegam vai snauduļojam, vai uznāk arī tāda vēlme neko nedarīt, nesaprast, bet mēs spējam aktīvi piedalīties jebkurā procesā. Tātad tas arī uzlabo radošo aktivitāti, iespējams veikt kolosāls piezīmes, veidot mindmaps, lai varētu informāciju atcerēties. Arī tam ir ļoti liela loma. Radošums vienmēr.
Tātad, un nākamais punkts sekmē operatīvās atmiņas formēšanu un saglabāšanu, ja? Jo arī veidojot šīs te kreatīvās atmiņu kartes, mēs nodrošinām vai arī sekmējam informācijas atcerēšanos, kas ir ļoti, ļoti būtiski ikdienu. Tātad nākamais inizators savukārt ir atbildīgs par mūsu gara stāvokli, vai tas ir labs vai slikts. Viņš tad uzlabo mūsu esošo gara stāvokli, regulē arī mūsu uzvedību, mēs paliekam mierīgāki, ja, atkal spējam koncentrēties, tātad arī uzlabo telpisko orientāciju, mēs esam apzināti telpā un laikā. Tas nomierina un mazina nervozitāte un arī atņem stresa sajūtu. Tas nozīmē, ka iespējams, ja mums kā pieaugušajiem ir jākārto kādi testi vai instrukcijas, mums būs iespēja ar šī lecetīna atbalstu tā kā vairāk sakoncentrēties un veiksmīgi nokārtot jebkuru instruktāžu. Un tāpat arī jauniešiem, bērniem piedalīties testos, pārbaudas darbos un tos sekmīgi nokārtot. Tātad, ko tad vēl lecetīns labu dara? Tas ir, lecetīns ir arī sirds palīgs. Tas nozīmē, viņš uzlabo sirds darbību. Tas samazina holesterīna līmeni asinīs un uzlabo asins cirkulāciju un orgānu asins apgādi. Tas arī samazina sirds saraušanās frekvenci, samazina asins vadu sieniņu tonusu, tādējādi ietekmējot asins spiedienu. Tas nozīmē, ja mums kāp augšā asins spiediens, bieži tas izpaužās ar to, ka mums sakrēp galva vai sāpēt galvu un ir nepieciešama pauze. Tātad viņš šo visu samazinā, tas atkal nozīmē, ir ārkārtīgi liels palīgs ikdienas procesos. Un tas arī piedalās vielmaiņas regulācijā. Ja? Tātad, ja mēs esam pārāk kalsni vai atkal savukārt pārāk korpulenti, tad viņš arī palīdz mums samazināt šo te vai palielināt svaru, normalizēt to, tā lai ik viens no mums varētu justos labi. Un tad būtiski tiem visiem jauniešiem, pieaugušajiem, es šeit savā vidē arvien ļoti bieži redzu sievietes, kuras stāv un nervozi nodarbojās ar sevis kaut kādu uzmundrināšanu, vīriešus, jaunus vīriešus, arī bērni pamēģinā. Un viņš pat tad lecetīns aizsargā vai veicinā alkoholu, nikotīna, zāļu un narkotiku un pārtikas konservantu un krāsvielu. Tā bija tāds ļoti gudrs teikums, man tas ļoti uzrunāja. Tātad lecitīna lietošana veicina alkoholu, nikotīnu, zāļu un narkotiku pārtikas konservantu un krāsvielu toksiskās iedarbības izraisītu aknu šūnu bojājumu samazināšanos. Tātad ir īpaši iesaku tiem, kuriem patīk pīpēt, smēķēt, lietot alkoholu vai pamēģināt vēl mūsu modernās cigaretes. Es nezinu, kā viņas visas tur sauc, bet jebkurā gadījumā lietojot lecetiņu, jūs vismaz uzlabosiet savu aknu darbību, ja? Un palīdzēsiet tām atjaunoties. Tātad nākamais. Tātad, un lecetiņas piedalās arī organisma imūnijā aizsardzībā. Ja? Mēs tiekam pasargāti no dažādiem vīrusiem slimībām. Tad nākamais, tas atjauno mūsu sārgu limfocītu un makrofāgu funkcijas, kā arī paaugstin spēju pretoties slimībām. Arī, kas ir vēl ļoti svarīgs sievietēm, jaunietēm, atjauno un uzlabo reproduktīvās funkcijas. Svarīgs ir arī intrauterīnai attīstībai un intelektuālo spēju attīstībai bērniem. Ja? Es domāju, ka arī pieaugušajiem, tik vienam no mums. Ja, būsim veseli, uzlabosim savas domāšanas spējas, atmiņas spējas un iegūsim mieru caur mūsu produktiem caur lecetīnu. Tas tad īsumā arī tā kā viss. Brīnišķīgi, Ilva, paldies! Paldies! Tā kā faktiski, nu,
mēs redzam, ka mums ir iespēja veidot apzināti šo aizsardzību savā ķermenī. Ja nu mums kāds, kā tautā saka, no netikumiem piemīt, tad mēs tomēr zinām, ko darīt lietas labā, lai sevi pasargātu, vai ne? Tā kā brīnišķīgi. Paldies tev par šo fantastisko stāstījumu. Un nākamo es aicināšu arī ļoti zinošu, burvīgu būtni, kam ir arī atbildīgi amati daudz jādomā un ir brīnišķīga pieredze arī tieši ar neaiztēmām un aiztēmām taukskābēm. Un tāds, nu, tiešām manā skatījumā arī jau liela pieredze un izpratne par to, kas ir nepieciešams organismam. Jā, un tad es brīnišķīgo būtni aicināšu runāt ar Sintija Kalēju. Nu, lūdzu, Sintija, un par ko tu mums pastāstīsi? Labdien visiem! Vai jūs man dzirdiet? Jā. Dzirdiet. Es šodien vēlos parunāt tieši par omegu. Omega 3 nepiesātinātās taukskābes. Un tās ir taukskābes, kuras organismā cilvēks pats saražot nespēj. Un tā kā Velga pieminēja manu amatu, tad es arī atļaušos pateikt, ka tas ir arī visos pētījumos pierādīts, ka absolūti pirmajā vietā mirstības iemeslu ziņā ir sirds un asinsvadu slimības. Aterosklerozes, sirds nepietiekamības, un tas viss ir saistīts galvenokārt ar to, ka cilvēkiem trūkst šīs te omegas, trūkst šīs te nepiesātinātās taukskābes. Un bieži, piemēram, ir arī tā, ka cilvēki domā, nu, es jau tur lašu sēdu, zīvi sēdu. Diemžēl tas, ko mēs nopērkam veikalā, tas viss ir industriāli, ja, rūpnieciski saražots, un šeit nav to svarīgo uztura vērtību, teiksim, paaugstinošo vielu iekšā. Un pašai man top produkts ir lecitīns, bet es arī esmu atklājis pēdējā laikā omegas fantastiskās īpašības, jo Iveta jau par to stāstīja, un es vairs neatkārtošos, bet varu pateikt vienu, kad asinsvadiem sirdī, tagad īpaši ļoti svarīgi ir arī imunitāte, tāpat arī redzi uzlabot var tieši lietojot šīs te omegas kapsulas. Un Korāla klubu zinātnieki ir izveidojuši tādu īpašu trigliceridu formu šīta kapsulē, ja, kas, ko arī iesaka, teiksim, cilvēkiem, nu, ja viņi nav lietojuši tādas omegas, ja, pirms tam, tad viņi var sākt tieši ar šo 3 TG, triglicerīdu formu, jā, un šī te kapsula, šīs te kapsulas omegas sastāvs atšķirās no visām citām tieši ar to, kad no zivīm ir atdalīti šīs te zivju tauki, jā, un tad ir sadalīti te tādas divas ļoti, kuras es arī atļaušos nolasīt, poli nepiesātinātās taukskābes. Viena ir eikosapentaenskābe, un otra ir dokozaheksaenskābe. Ja? Tātad saīsinājumā EPA un DHA. Ja? Un tās ir tās skābes, kas ir tās unikālās, ja? Kas ir iekšā tieši šajās omega 3 kapsulās. Un tātad, ja mēs gribam paaugstināt savas darbaspējas, ja mēs gribam paaugstināt savu imunitātes līmeni, ja mēs gribam arī saglabāt, teiksim, labu redzi, ja, jo visu šūnu apvalkus veido šīs te taukskābes, šie te tauki labie. Ja mēs gribam neslimot ar infekcijas slimībām, parūpēties par savu nervu sistēmu, tad es iesaku jau laicīgi, jau šobrīd ir pēdējais brīdis, ja, gatavojoties arī rudens vīrusa sezonai, lietot šīs te omega 3 taukskābes. Un 2016. gadā ir veikts pētījums pasaulē, un es arī iepazinos ar šī te pētījuma datiem, un ir lielākais vairums valstu, ja vien tās tiešām nav valsts, kuras ir tieši okeāna tūmā, kur tiešām no okeāna izvijo šīs te zivis ar augsto omega sastāvu, ja, tad principā visas Eiropas valsts, arī Latvija tajā skaitā, ir to valstu sastāvā, kur cilvēkiem trūkst šo te taukskābju. Un tāpēc mēs arī ātrāk novecojam, un tāpēc arī ir šie augstie rādītāji tieši ar sirds asinsvadu slimībām. Un tā man zvanu telefonu. Pusdienas laikā. Nu, lūk.
Tā kā pasaulē ir veikta arī pētījumi par šo te. Ko vēl es varu pateikt? Ko vēl es gribētu jums pateikt? Jā, smadzeņu funkcijas, ja vēlaties uzlabot, tad arī lietojiet omega-3 taukskābes. Nu, tas tā kā būtu lielos vilcienos viss, jā. Es arī esmu pie tiem cilvēkiem pieskaitām, kura lietoja bērnībā zivju eļļu, un es saprotu, kas tas ir, bet, diemžēl, mēs kaut kā par to esam aizmirsuši, un tagad, gatavojoties šeit lekcijai, es arī pati saprotu, ka gan man pastiprināti jālieto, gan manam bērnam pastiprināti jālieto, jo jāgatavojas skolai, un kas var būt svarīgāks par ģimeni, jā, par ģimenes veselību. Tā kā aicinu visus pievērst uzmanību šim vērtīgiem produktam, omegai. Paldies par uzmanību! Paldies, Sintī, paldies, jā, arī par izskaidrošanu un sapratni, jo omegā tiešām ir tātad šīs dažādās skābes, un kas ir ārkārtīgi nepieciešams mūsu organismam, un man patīk, kad, ko es arī novēroju jau ilgus gadus, kad Korāļu klubs visu laiku uzlabo. Mums ir fantastiska šī jaunā omega, un es savukārt pastāstīšu, es esmu Velga Gutmane, sākumā laikam neiepazīstināju ar sevi. Arī esmu dabas viela pazinēja, kas jau vairākus gadus ar to strādā un darbojās, un arī ir šī zināšanas nutricioloģijā. Un man ļoti šis viss patīk, ļoti, jo mēs atgriežamies šobrīd pie visa šī dabīgā, kas mums tiešām ir nepieciešams. Un arī mums ir tāds, es to tiešām es stāstīšu par diviem produktiem, un es nebaidos teikt, ka tie ir brīnumi, jā, ka tie ir brīnumi, un arī par produktiņu haizivs aknu eļu. Es aizdomājos līdz tam brīdim, kāpēc man tik ļoti vēl, ka es būs haizivs aknu eļu un par planktonu eļu. Un es šos abus produktus vienkārši ēdu pēdējā laikā ar saujām. Vai nu man gribējās tad šie saldumi, kā Iveta arī teica, ka šie tauki tā kā pietrūkst, jā, vai nu tad attiecīgi šīs taukskābes. Un ko tad dara šī haizivs aknu eļļa, ar ko tad viņa ir tik īpaša? Tā tad stiprina mūsu imūno sistēmu, ja ir kādas alerģiskas reakcijas profilaksē ļoti noderīgi, kā arī, ja ir dažādi ļoti ilgs stress, jo mēs dzīvojam šajā stresa laikmatā, mēs visu laiku uztraucamies, visu laiku mums ir dažādi notikumi, viņi ir tik aktīvi, kad mūsu ķermeņi, sākotnēji nav paredzēti tik aktīvam šim procesam, jā, kādreiz taču dzīvoja cilvēki daudz mierīgāk un harmoniskāk ar vidi, tad nu mums viss ir ļoti šīs aktīvais dzīvesveids principā, kas ir šī kortizola izdale un nepārtraukti, ja mums vajag tā kā atbalstu sniegt mūsu organismam, kā arī haizivs aknu eļļa ir ļoti laba rehabilitācijā pēc ilgām slimošanām, ja, pēc nespēka, pēc kādām depresīvām reakcijām, ja, vai ir dažādas šīs veģetīvās distonijas, jā, ir dažādas spektri, ko mēs viņus tā kā, nu, mēs viņus tādā veidā saucam, bet, nu, tie pamati tur tad ir jāskatās, tas jau citā lekcijā, kā arī ļoti svarīgi, ja mūsu ķermeni, mūsu organisms, mēs kopā ar mūsu organismu atrodamies ļoti ilgi, nu, nelabvēlīgā vidē, un tad es par šo arī domāju, nu, kas tad ir nelabvēlīga vide, nu, principā mums ikdienas process ir nelabvēlīga diena, sabiedriskie transporti, mēs tā kā braucam uz laukiem, lai atpūstos, bet tajā pašā laikā tad tur ir šie rapšu lauki, kas tiek kaisīti, mums sazin, kas tiek kaisīts vispār, jā, virsum, vēl es iedomājos par tādu vietu kā Andreja osta, jā, kur ir šīs ogles, viss, kas ir šie putekļi, nu tās jau ir patiesībā šīs nelabvēlīgās vidas, nekur mums speciāli nav jābrauc, lai būtu šādā vidē, jā, tā kā tas mums principā ir ikdiena. Un ar ko tad ir īpaši arī šī haizivs aknu eļļa, patiesībā jau izsenis iezemieši, kas dzīvoja pie okeāna, šo eļļu izmantoja gan brūču dziedēšanai, gan imūnās sistēmas aktivizācijai,
novājinātiem organismiem, un kā arī sastāvā ir skvalēns, kas pazemina šo kopējo holesterīnu. Jā, ja tātad šīs, ja krājās šīs pangas pie asinsvadu sieniņām, tad viņš viņu normalizē. Nu, var teikt arī, kad šos aizsprostus tā kā novērš, šķīdina, jā, un šim skvalēnam ir ļoti specifiska īpašība, ka viņš var ieiet iekšā kā antioksidants šūnā, kur jau ir iegājis vīrus vai jau notiek šī toksiskā slodze. Nu, principā mēs to varam saukt arī par iekaisuma procesu, jā. Ja mums ķermenī ir šie iekaisuma procesi, ja mēs viņus tā kā neapstādinām un neko ar to nedaram, tad, nu, attiecīgi tas pārvēršās dažādās tur diagnozēs un tā tālāk, par ko es nerunāšu, bet, nu, principā tās sekas ir tādas, diemžēl. Tāpēc šis skvalēna tā iedarbība tiešām ir brīnišķīga, un viņš arī piesaista skābekli šūnai un līdz ar to baro audus. Nu, patiesībā tiešām jā, arī ir dažādi šie iekaisumi, slēptie iekaisumi, ja, tad ņemam uzreiz talkā haizivu saknu eļu, kā arī ir alkiglicerīdi, kas ir kā antioksidanti, ja, kas tātad šos novēršu brīvo radikāļu kaitīgo iedarbību, ja, un kas ir ļoti svarīgi, arī spēj palīdzēt imunitātei iznīcināt vīrusus, jo to mēs zinām, kad vīrusus, ja, ar antibiotiķiem mums ir grūti, tā kā tas nav par vīrusiem, bet ar vīrusiem cīnās mūsu imūnā sistēma. Tāpēc, ja, tad nāk visas šīs epidēmijas vai skolas gatavojas, tad paaugstinot šo mūsu imūno sistēmu arī caur šādu spektru, jā, lai mēs varētu mūsu organismus tik galā ar vīrusiem, kā arī omega 3, jā, kad to arī jau Sintī stāstīja par omegu, un tur es tā kā neatkārtošos, bet ļoti svarīgi arī omega ir pie, ja pieliek klāt, tad šo arteriālo spiedienu samazina, kas ir ļoti svarīgi. Jo no stresa arī šie arteriālie spiedieni, jā, vienmēr iet augšā, ko arī Ilva minēja. Nu, lūk, un nākamais produkts ir planktons. Man liekas, tas arī ir kaut kas wow. Es arī nekur citur neesmu neko nedzirdējis, neredzējis par planktonu. Un arī šobrīd arī planktonu es ēdu saujām. Man viņš organismam ļoti prasās, tāpēc mums jāsajūta mūsu organismu, un ar ko tad ir īpašs planktons. Tas nav tas pats, kas omega, bet planktonā eļa no kalnusiem tieši arī ir īpaši tas, kad šie lipīdi, kas ir nepieciešamās šīs taukskābes mūsu ķermenim, ir tādās vaska estru formātā, kas ļoti ilgi iet cauri visam mūsu zarnu traktam un nonāk līdz rasnajai zarnai, kur arī attiecīgi uzsūcās un līdz ar to ļoti labi der kā metabolismu sindromiem, kas mums ir šie metabolismu sindromi, kas mūsdienās ir arvien biežāk un biežāk, tā kā tas palīdz to novērst un uzlabot visu šo metabolismu sindromu. Un arī tātad ir vielmaiņas regulācijai paredzēts, jā, ja ir ārkārtīgi liela kāre pēc saldumiem. Nu, man no planktona es sāku dzert divas kapsules no rīta, un man saldumu kāri, man jāsaka godīgi, nu, man kā ar roku noņēmi. Un es sākumā pat to nepiefiksēju, un es nevaru saprast, ko man vairs pēc šoķenītēm kūciņām nesniedzās rūciņu, un es sapratu, es taču sāku lietot planktonu eļu. Kā arī sastāvā ir aksantīns, jā, kā arī tas ir kā antioksidants, ko mēs arī zinām, un ļoti nepieciešams kā skābeklis mūsu ķermenim, un E-vitamīns, kas arī ļoti labi palīdz dažādu hormonu sintēzē, vielu maiņas procesos. Ja? Tā kā šis planktons, viņam ir vēl daudz dažādas labas īpašības. Varbūt kāds no kolēģiem mani
papildinās, bet nu, jā, šī planktona eļa tiešām ir jaunums un fenomenāls jaunums, un viņa šo iedarbību esmu izjutusi jau uz savu ķermeņa. Nu ko, un tagad mēs lēnām pāriesim uz mūsu pieredzes stāstu, jo kā jau jūs arī saprotat, mums arī ir šīs pieredzes, es jau nedaudz saku, kad jā, kad man arī ir pieredze ar šo planktonu eļu, bet es aicināšu padalīties ar savu pieredzi Rolandai Gaslūnai, kas ir fitnesa trenere. Mums ar Rolandu arī ir tāda pieredze, kad Rolanda trenējās šajās sacensībās, kur žāvējās, un šīs taukskābes trūka, kas organismam tiešām izdarīja lielu kaitējumu, kā arī, ko es pati savām acīm redzēju, par ko arī Rolanda padalīsies tieši par meitiņas rezultātu, un es redzēju, kā viņa ēda lecitīnu, un man bija jāskriem pakaļ. Mēs braucām uz pasākumu Rimini, bet man bija obligāti jāizskrien uz veikalu pakaļ lecitīnam, jo Rolanda teica, klausies. Jo mazā brauc mums līdzi, ja? Ja nebūs man šis lecitīns, nu viss, nu, mēs nekur nevaram aizbraukt un vajag obligāti šo lecitīne. Un mazā mums visas šīs dienas staigāja ar to burku lecitīne. Un ēda, man ir vēl safilmēts, kur vienkārši kā konča sēda, tas bija wow. Rolandiņ, padalies lūdzu, kāds tad ir rezultāts no šī visa? Nu jā, nu mēs to lecitīne, nu tagad jau ir lecitīns, jo mēs jau esam lielas. Pagājušajā gad bijām mazāk, šogad jau mēs esam lielas, ir lecitīns, bet visu, jā, kad mēs sākām dzert, nu man tā liekas, tikko kā zobi parādījās un pat nejauši tas bija, ka viņa sāka dzert, jo viņa vienkārši pati izvēlējās, kuras burkas ēdīs un ko ēdīs, un tad bija tā bišķi jāuzmana arī tās lecitīna burkas, jo tur varēja tā normāli aiziet stūrī ar to burciņu iesēsties un tā kā konfektes viņa sēst. Un tad tas, ko es novēroju, skaita, mēs pagājušo gadu sākām iet dārziņa augustā. Mums bija divi un divi. Divi ar pusgadi apmēram. Divi ar pusgadi sākām iet dārziņā. Nu, pirmkārt, tas ir liels stress pašam bērniņam, un tad es, ko es piefiksēju pirmā kārtām, ka nav šīs te tās pēc dārziņa histērijas, nu, kad bērniņš ir pārguris, un ka tur tā nervu sistēma ir pārusbudināta, jo to es sapratu tikai tad, kad mēs kaut kādos laika posmos lecitīnu nedzērām, jo tas, kā tas lecitīns strādā, var saprast tad, kad viņu vairs nedzer. Un ilgstoši nedzer. Un tad bija kaut kāds mēnesis, ka mēs to lecitīnu nedzērām, un tad es sāku skatīties. Viņa jau paliek tāda pēc dārziņa nervozāka, tāda uzbudinātāka. Sāk dzert lecitīnu, kā visa diena smuki ir mierīga, nav nekādas histērijas. Un tas, ko es vēl pamanīju, ka viņa ļoti, atmiņa ļoti labi strādā. Nu tā, ka viņa dārziņā, piemēram, ir dziedāšanā bijuši, kaut ko dziedājuši, viņa man mājās koncertu taisa. Un skatos, bet no tā, kad vārdus arī zin, tur to pašu tūdeliņu tāgadiņu var nodziedāt un ar visu ņemt to siksniņu, lec tiem līdzi un vispār. Un es skatos un domāju, neko jau. Nu tā, kad visus vārdus smuku un es domāju, nu kur nu sāksies kaut kāda improvizācija vai izdomāšana. A improvizācija un izdomāšana nesākās. Un tā es tā pamanīju, kad jā, uz māmiņu dienu vēl, ka viņi gatavojās, nedēļu viņi gatavojās, tur bija piecas dziesmas, un viņi tās visas piecas vienkārši tā no galvas vakarā dzied un tā, un es jau nesapratu, kas tās pa dziesmām. Pēc tam tik māmiņu dienas pasākumā es saprotu, ā, šitā dziesma ir tā, ā, šitā ir tā dziesma, ā, šita, ā, nu skaidrs, nu tā, kad atmiņa strādā ļoti labi. Un vēl kas ir, nevar samānīt. Nu kā, tu nevari piesolīt un neizdarīt. Nu kā, citreiz, ejam tur, tad es tev tur to nopirkšu, vai mēs aiziesim tur, pēc divām, trīs dienām, bet viņi tā patās atceries. Tu atceries, tu man solīji, ka mēs tur to, un es to,
Jā, un tad mēs esam mājās piefiksējuši, ka mānīties nedrīkst. Nu tā, kad solīt tā, ka tu neizpildīsi, tu nedrīkst, jo tev ir jāizpild, jo atcerēsies noteikti. Nu tā, kad noteikti atcerēsies. Nu tas ir tas, ko es esmu pamanījis. Tā nervu sistēma un atmiņu ļoti labi strādā. Nu tas laikam viss īsumā. Jā, paldies, paldies tiešām, un arī valodas attīstība, teikumi pilni, visu, un arī tiešām bērniņiem šis lecitiņš ir ļoti nepieciešams, jo, kad bērns aiziet uz skolu, tīpaši pirmajās klasēs, un ir jāiegaumē un jāzina, tad lecitiņš arī veicina šo īsu atmiņu, kad uzreiz bērniņš atcerās, un tad viņam nav jāstraucās par to, kad šis mācību process tiks iekavēts. Tā kā paldies, Rolanda, tiešām paldies. Es tiku atceros, mums pat bijis gadījums, ka mēs, piemēram, esam brīvdienās, mēs esam aizbraukuši kaut kur, nu, kaut kur atpūsties, un viņa audzinātājs nākamā dienā saka, viņa tik smuki pilniem teikumiem izstāsta, kur viņa bijusi, ko viņa redzējusi, kādā pilsētā un kāds nosaukums bijis, nu, tā, kad mēs... ka viņa, nu, jā, tā sausnot, nu, ļoti labi viņa tā kā pastāsta visu, nu, tas arī tā, kad es domāju, ka lecitiņs, bet lecitiņs vēl joprojām jāslēp ir. Paldies tev liels! Nākamo es aicināšu padalīties pieredzē arī nutricioloģi ar milzīgām zināšanām, lektori, iedvesmu savu. Tiešām, man liekas, ka es šobrīd runāju par Vinetu Meduņecku, un man liekas, Vineta ir tik daudz zināšanas, jā, kad un šī plašā pieredze, kā Vinetiņa arī padalies lūdzu ar mums pieredzē par šīm taukskābēm. Paldies par pieteikšanu. Nu, ko es īstumā pateikšu, ka nu, bērni tur, uz bērniem, man liekas, mēs redzam visātrāk, vai ne? Bet nu, uz sevi jau arī. Mums nav jāgaida, ka visas tās pazīmes izpaudīsies, lai saprastu, ka mums trūkst, bet taukskāpes, manuprāt, un visi šie produkti ir ikdienas lietošanā. Un kā Velga teica, ne tikai tur, cik kapsuliņas viena vai divas, ja? Bet reāli, nu tā kā saujām manā ikdienas ēdienkartē, ja? Ir gan lecitīns, es viņu lietoju pa 4 kapsulām divreiz dienā, omega pa 2 kapsulām divreiz dienā, un tad es mainu, es vēl 3. Ņemu klāt planktonu, varēju ar shark liver oil, jā, jo shark liver oil vēl ir šis tas kvalēns, kas ir pretonkoloģiskā iedarbība, jā, kam ir aktuāli noteikti pievēršēt uzmanību taukskābēm. Jo, nu, es gribu vēl pēc 20 gadiem atcerēties, kā savas manus mazbērnus, viņus pieskatīt un atrast savas atslēgas un visu pārējo un vadīt lekcijas un būt topā un būt ar labu atmiņu un visu pārējo un labu ādu. Tā kā es uz taukskābēm tiešām naudu nežāloju un es varu teikt, ka saldumus vispār negribās. Mums bija tikko Coral Stories un tur bija vienkārši mega garšīga torte un es no viņas apēdu precīzi pusīti, viņa bija garšīga, bet, nu, vienkārši neinteresē, ja? Un es esmu ievērojis arī tiem klientiņiem, kuri noņem taukus, ja? No saskatās. Īstenībā ir tik daudz mītu par tiem taukiem, bet īstenībā bez taukiem nešķeļās tauki. Ja mēs neēdam šīs te taukvielas, vispār nedzenās žulcārā un nešķeļās vispār tauki. Tā kā visi, kas ir domājuši, ka tauki jūs padara resnus, atpakaļ taukus un ēdat pilnām mutēm un jūs redzēsiet, kā jums kritīsies reāli svars, jo tas ir viens no nosacījumiem, vispār, lai būtu veseli gan hormoni un tā tālāk, un visi, kas ir izslēguši taukus, viņi reāli metās uz cukuru, un pēc tam ir šī, nu, tā kā aptaukošanās un hormonālais disbalans nenormāls, un vispār nevar šo organismu nekādā vispār veidā savākt kopā vairāk. Nu, lūk, un šodien es pastāstīšu arī par savām mazmeitām. Flora arī, ka bija maziņa, tagad viņa ir 11 gadi, viņa ir pusaudze, viņa uzskata, ka viņai neko no tā nevajag, tik pa laikam tāpat, no mazā māsa viņai iebāž mutē, bet kaut ko no lecitīna un omegas, ja. Bet es pastāstīšu par manu Melistu, jā, redz 5 gadi viņai tagad ir, jā. Nu,
Viņa jau no dzimšanas bija vienkārši taukvielu fans, kaut kāds nenormāls. Viņa, ja viņa arī ēda lecitīnu vai kaut kādā dienā neēda, tad sviests bija viņas burju trauciņš. Viņa vienkārši šitā ar pirkstu ēda kaudzēm arī sviestu vēl. Ja? Tātad bērns jau intuitīvi jūta, ka viņa augšanai taukvielas ir vienkārši vitāli nepieciešams. Ja? Nu, un tad es viņai principā nedozēju lecitīnu, cik viņa grib, cik viņa ēd. Viņa ļoti daudz ēd lecitīns, omega, planktons, haizivu sakni, kad tiek pie manis mājās. Protams, es nezinu, ko viņa tur dara, bet pie manis viņa atnāk, tad viņa man... Tā, mēs varētu cerināt, ka tu man iedosi visu komplektu. Es saku, tieši kuru visu komplektu. Un nedod Dievs, tur kaut kas pietrūks, ja? Vai tur omega vai lecitīns pietrūks, viņa visu atcerās, kas ir viņas komplektā, un ko es viņai neesmu reāli iedevusi, ja? Nu, un savā vecumā viņa principā ļoti ātri sāka runāt. Viņa sāka runāt nevis vienkārši tur kā bērns, bet viņa jau sāka veidot tos teikumus tik ātri. Viņa atcerās visu. Viņa iedomās, nesen bija Eirovīzija, es, protams, viņu neskatos, bet viņi ar vecākiem bija skatījušies. Viņa no galvas zina visas dziesmas. Ot, kuru dziesmu uzliek, to viņa zina. Un tad es saku, Melisa, vai mēs varētu arī manu dziesmu paklausīties? Es uzlieku to dziesmu, viņa man saka, zini ko, ja patīk kāda dziesma, tad ir jādzied līdzi. Tāds es viņu uzskatu. Ja tu klausies dziesmas, tad bildīgi visām dziesmām ir jāzina vārdi, un viņai ir tikai 5 gadi, un viņai ir vienkārši, manuprāt, dzimtas gudrākā būtne. Tā kā jā, dodiet bērniem, ēdiet paši, un šīs te veselīgās un unikālās mūsu unikālie produkti, kas ir izstrādāti jau ar augstākām tehnoloģijām, lai nav vienkārši omegā kaut kādi mēsli, jo principā ļoti daudz aptieku produktos arī no omegas tur nav gandrīz nemaz, ja tur ir kaut kādas taukvielas pievienotas, bet tieši tas, ko mums vajag, ir ļoti maz, bet, nu, man liekas, koraļu produkti ir ļoti īpaši, tā kā varat izmantot visu. Paldies! Brīnišķīgi, Vinetiņ, nu, paldies par taviem papildinājumiem, tie vienmēr ļoti, ļoti vērtīgi, un arī par pieredzes stāstu. Un mums vēl būs viens mazs video, un pēc tam jūs varēsiet arī sagatavot savus jautājumus un tiešām uzdot jautājumus, kas jums interesē un varam uzreiz attiecīgi speciālisti arī atbildēt un palīdzēt. Bet būs mums video no Amandas Lazdas, kas ir psihologs un medmāsa, kam arī tātad ir ļoti plaša šī pieredze visu, ko nu, noskatamies. Labdien visiem! Mani sauc Amanda, es dzīvoju jau ilgus gadus Skotijā, un es gribēju padalīties ar savu rezultātu attiecībā uz labajām taukskābēm. 4 gadus atpakaļ es iepazinos ar Coral Club produktiem, un līdz tam brīdim, kad es iepazinos ar šiem brīnišķīgiem produktiem, man bija ļoti liels problēmas ar veselību, man bija ļoti zema imunitāte, un es ļoti bieži slimoju. Man bija gadā vismaz kādas 3-4 reizes smagas saaugstēšanās, un es ļoti, ļoti izjūtu to, ka man organisms ir novājināts, un ka man ir problēmas, un man sākās tas viss ar iesnām, pēc tam tas viss turpinājās ar aizliktu degunu un ar klepu, un man bija ļoti, ļoti nepatīkams sajūts. Tad, kad es sāku iet pēc veselības koncepcijas, es attīrīju savu organismu un es regulāri lietoju shark oil, tas ir haizivs seļu, kas man palīdz tiešām nostiprināt imunitāti un justies ļoti labi. Un kopš es lietoju šīs labās taukskāpes haizivs seļu, es izjūtu tiešām, ka mana imunitāte ir ļoti uzlabojusies un es neesmu slimojusi un man nav vairs tādas problēmas kā iesnas, ja es varbūt arī pašķaudu. Bet man nav vairs tādas problēmas, kā man bija iepriekš, ja, kad es vismaz nu, 3-4 reizes gadā slimoju ar smagu saaugstēšanos un par cik arī klimats Skotijā nav viņš tāds silts. Ja, ir tiešām bieži vien lietus, tā kā es ļoti izjūtu to, kad es iepriekš nu, bieži saaugstējos, bet tagad tādas problēmas man vairs nav. Un otra mana iemīļotā labā taukskāba ir lecitīns. To es arī lietoju katru dienu, jo man nav žults pūšļa. Un man tas palīdz justies labi. Man ir vairs nav
nu, smaguma sajūta, paribēja. Un es izjūtu arī to, ka man ir iespēja koncentrēties labāk darbā, jo es strādāju ofisā un strādāju ar dokumentāciju. Manā vecumā bieži vien cilvēki izjūt to, ka viņiem pasliktinās atmiņa vai arī, piemēram, nav vairs tādas koncentrēšanās spējas. Ja? Tad es, lietojot LedSteam, izjūtu pilnīgi pretēju rezultātu, ka man ir tiešām ļoti laba koncentrēšanās spēja. Un es esmu uzlabojusi arī redzi, pateicoties lecitīnam. Noteikti ieteiktu lietot šīs labās taukskābes, jo tās mums ir ļoti nepieciešamas mūsu organismam. Brīnišķīgi, paldies arī Amandai par šo fantastisko rezultātu. Tas ir dzīvs pierādījums, ka tas viss strādā un kad mums ir jārūpējās par sevi. Un man patika tas teiciens, ko Vineta pateica, es pati gribu atrast savas atslēgas. Jā, īstenībā, nu tiešām es pati gribu atrast savas atslēgas. Un tāda maza pieredzīte arī par žultspūšļiem, jo viens ir tas, kad mums izņem šo žultspūšļus, bet šī žults ražošanās jau mums notiek, un es savā praksē saskārsies, ka ļoti daudz šie žults vadi ir tomēr pilni ar žulti palikuši, un tad noteikti arī vajadzētu šo lectīnu lietot, jo šī žults dzenās ārā un nāk ārā dažādi brīnumi, jā, pēc patīrot šos žults vadus, bet toties cilvēkam nav ārkārtīgi lielas vēderas sāpes līdz spazmām, līdz ģīboņiem, jā, kad šis žults sastājās, tāpēc palīdzēsim katrs sev un lietosim šīs taukskābes, un tagad mēs zinām, kāpēc. Paldies visiem klausītājiem, paldies visiem lektoriem, kas atbalstīja tiešām manā skatījumā fantastiskā stunda mums sanāca, jā, fantastiska stunda, bet manā skatījumā ļoti svarīga un par šo lietu ir jārunā un tagad mēs to zinām un zinām, kā sevi atbalstīt savu organismu. Es redzēju čatiņā, bija arī dažādi jautājumi, bija fēni, kas man patika, Ieva teica, ka labi, ka lectin bundži paķērās, jā, šodien līdzi, un ēdu tagad saujām, tātad, jā, labi, ka lectin bundži šodien ir paņēmusies uz darbu līdzi, klausos un ēdu, kā konfetītes, paldies dāmas par informāciju, nu jā, tieši tā. Tā, paskatīsimies, kādi mums... Tad arī tā viena no Ventspils, viņa teica tā, ja viņai vakarā, nu tā kā gribās ēst, viņa saka, viņa paņemot pārkožot lectīnu, un es sūkāju. Un tad negribās ēst? Jā. Nu es saku, mēs šīs ir baigi sakamot, šito mēs gan neaizdomājam. Un tas vakarā... Etenis, es arī tā daru, Es arī vakarā, lai man nebūtu jēd, jo es cenšos atradināties no savu sliktā ieraduma ēst vēlu, tad es arī paņemu lecetīnu un viņš tiešām noņem apetīti, samazinā, negribās tad vairāk ēst. Un es gribēju padalīties arī par to pašu lectīnu, ja, kad es, piemēram, bez jautāšanas bērnam arī nolieku, un viņš arī bez jautāšanas apēda. Un pat arī es jau esmu sākusi tiešām lielās devās, man ļoti patīk gan no rīta, tukšā dušā man patīk, jo tad viņš tā izslīd pa visu barības vadu smuki, un man liekas, ka viņš ieļo, jo es arī esmu no tiem cilvēkiem, kam ir bieži saukstēšanās kondicionieru un aizsmakumi, ja. Man ļoti patīk, kas izmantoja lectīnu tieši pārkožot. Nu jā, un kā Liena teica, arī vakaros. Tad, kad kaut ko gribās vēl uzkost, tad iemet lectīnu mutē un ir forši. Tā kā to vajag izmantot. Lectīns ir arī tas produkts, kuru var dot bērniņiem jau kopš dzimšanas, ja, pa pilītē jau mutē. Nu, respektīvi, kopš dzimšanas līdz pēdējiem elpas vilcienam, principā taukskābes mēs varam dot. Jā. Inga mums prasa, vai taukskābes var lietot, ja veic organismu attīrīšanu, parašilt vai kādu citu kursu ejot.
Jā, droši. Patiesībā pie tādām klasiskajām arī attīrīšanās programmām arī bērniņus, kad attīra ķiploku melno rikstu, vienmēr iet lecitīns kā žults dzinējs. To var gan kā lecitīnu, gan kā omegas. Var arī, kā Vinetiņa arī minēja, es arī miksēju. No rīta man ir planktons, man ļoti patīk, pa dienu haizivs, jā, vakarā lecitīns. Es viņus dažādi tā kā arī jāmiksēju, kas man ļoti, ļoti patīk. Tā, vēl Silvija prasa, vai sapratu pareizi, ka taukskābes praktiski nevar pārdozēt. Varbūt kāds vēlas atbildēt? Nu, es domāju, pārdozēt var visu, bet jūs jau paši sajutīsiet. Nu, es nezinu, ja izdzers kaut kādas, nezinu, 50 buņģas, es domāju, būs ļoti slikti. Bet principā nē, jo īstenībā jau organisms jūt, ja jūs domājat par bērniem, viņam iedot to burciņu un visu jau viņš neapēdīs, viņš saēdīsies un tad viņš varēs ēst tādā normālā režīmā, jo tas liecina, ka viņam ir deficīts, tāpēc vienmēr sākumā es pat atļauju, mēs atļaujam visām mamām tiešām iedot viņam, cik viņš vēlās, lai viņš pieēdās un tad viņš kaut kādā brīdī jau normalizēs, arī jūs paši noteikti varēsiet pēc sevis sajust. Jā, Jolantiņa mums raksta brīnišķīgu pieredzi. Man mazākais dēls ātrāk par visiem sāka runāt, jā, vārdiņus jau un saka jau agrā vecumā. Viņš lecitīnu lieto jau no 8 mēnešu vecuma. Sakritība, diez vai, tomēr vienīgais no 3 dēliem tik agri sāka lietot kopš iepazinos ar korāla produktiem. Jā, tā kā, te arī ir Inese prasa, jā, labdien, no cik gadiem var lecitīnu dot mazajiem. Principā, kā Vineta arī minēja, jau piedzimstot mazulītim var pilināt lecitīniņu jau, jā, vai omegu, vai ko jau pilināt mutītē. Un vēl, ko es varu padalīties arī par lecitīnu, kas man ļoti patīk, meitenes tātad teica, kad noņem šo apetīti vakarā, ja, ka gribas kaut ko apēst, tad lecitīnu tā kā pārkošu un ēd ļoti bieži cilvēkiem no sēdošajiem darbiem, veras šie sfinkterīši nenoslēdzās un ir atviļņi, nākas kā dedzina barības vadu un ir attiecīgi barības vadu iekaisumi vai regulāri krekšķi, jā, tad šis barības vads ir ļoti sakārināts un lecitīnu pārkožot un šādā veidā rijot lejā ļoti labi arī sadziedē šo barības vadu traheju, ja, tā kā tas arī ir tāds, kas ir jāzina, Sintī rāda, kad ir, jā, Sintī ir tā. Jā, atviņams ir ļoti, ļoti svarīgi. Jā, tā, Lēlis mums raksta, čau, Leliņa, paldies, esmu taukskābi fans, mūsu lecitīns ir izcilākais produkts tirgu un paldies par ideju izsūkāt lecitīnu, lai izvairītos no vēlā vakara sēšanas. Jā, super! Jā! Es jau varu bišķiņ piebildi, ja tagad mums tas sola rudenī atkal šos dīvainos vīrusus un visi šie alpceļu problēmas, ja, tad taukskābes ir tās, kas atjauno plaušu alveolus. Ja, no lecitīna sastāv vispār plaušu šie te iekšējie surfaktanti un, kā saka, visi kādreizējos laikos, kam bija tuberkulozi, viņus sūtīja pie jūras un deva roņu taukus. Deva taukus, lai atjaunotos plaušas. Tā kā, ja ir kaut kādas plaušu problēmas vai klep, vai šie te COVID, ja, skartas plaušas bija, mēs zinām, ka bija šis te, jā, smagais vīrus ar ļoti spēcīgiem plaušu bojājumiem, tad pie tā vienkārši arī ļoti daudz omegu lecitīnu visu dodiet un dzeriet paši, ja. Jā, piekrītu, pilnībā piekrītu. Vai vēl kāds jautājums? Principā jautājumus vairs neredzu, droši varat arī uzdot jautājumus mūsu kopčatos. Varat sazināties arī ar saviem cilvēkiem, kas jums iedeva šo linku uz Zoom platformu, jā, jo visi konsultanti mums ir ļoti gudri ar fantastisku pieredzi, tā kā, jā, varam parunāties par šo visu arī čatiņos un nekautrēties uzdot šos jautājumus un ļoti labprāt mēs jums palīdzēsim. Tā kā
Es saku milzīgu paldies visiem, kas veltīja šo stundu kopā ar mums. Paldies visiem, kas dalījās. Nu, un redzieties tādus, kā sacīt, jāsaka arī life hakus ieguvām, vai ne? Uz vakara ēšanu ēdīsim lecitīdu. Man arī tas noder. Es šad tad arī tie, kas it kā ir tēmā, kaut ko piemirst. Tā kā man tas arī noderēja. Milzīgs paldies tiešām visiem, kas bija šodien kopā un uz tikšanos nākam nedēļ atkal nākamajā trešdienā. Jā, Vineti? Paldies tev, ka tu inicēji šo tēmu, tik ļoti svarīgo tēmu, par ko mēs nebijām vispār tā kā atsevišķi, man liekas, runājuši. Jā. Jā, jo es ieraudzīju, kad plauktos mums ir haiziju saknu eļa, planktons, mums ir jauna uzlabota omega, mums ir tāds klāsts, ka nekur citur tāda nav, un tik ļoti īpaši šie produkti, vienkārši viņu citur nav alternatīvas, viņiem faktiski nav, un tu domāji, mēs par to nerunājam, tas ir tik ļoti svarīgi, un es arī redzu, es darbojos ar senioriem, man ļoti patīk, un es redzu, kad ir šīs atmiņas zūduma, visu jo elementāri trūks šīs taukskābas, un tāpēc vienmēr par to ir jārunā, tā kā jā, paldies, un nākam trešdien vieneta, kas mums? Nākošu trešdienu būs Kristīne Zilīte ar tēmu veselības koncepcija. Tātad visa tā bāze, uz kā balstās organismu atjaunošanu. Jā, tā kā tiekamies jau nākam trešdien arī 12. Un tiešām tā tēma arī manā skatījumā ir ļoti svarīga. Jo ja mēs zinām veselības koncepciju, tas nozīmē, ka mēs jau varam tā kā parūpēties par sevi, savu ģimeni un saviem apkārtējiem. Tā kā paldies vēlreiz un saku visiem tā.